Mēs esam atbildīgi par tiem, kurus pieredzinām. Šo visiem it kā zināmo frāzi ir teicis franču aristokrāts rakstnieks Antoine de Saint-Exupéry, un ikdienas atgādina arī dzīvnieku draugi. Tomēr no mājas mīluļa līdz klaiņojošam dzīvniekam nereti ir tikai viens solis. Un tiešām ļoti daudz dzīvnieciņas pamet, maisos maziņas dzīvnieciņas. Cits pieliek lat pārtiku kaut kādu, teiksim, jā. Cits piecien pie autobusa pieturas. Ļoti liela problēma mums šitais ir maz dārzeņos, mums ļoti lielas platības riņķī pamatā tie. Nu, es negribu teikt, lielākoties pilsēta iedzīvotāji. Un sezonā, kad nav vasaras mājiņām, ir prom, to dzīvnieciņu diezgan daudz. Tad pārējiem tas rada nērtības. Jelgavas novadā pagājušā gadā izķerti 208 klaiņojošie dzīvnieki, no tiem 56 suņi un 142 kaķi. Šitais skaits, ko es nosaucu, viņš ir nedaudz vairāk kā iepriekšējos gadus, bet kaut kur ap 150 ir katru gadu apmēram. Šogad ir kaut kā, nu pagājušajā gadā jāsaka, pagājušajā gadā ir vairāk. Nu grūti izskaidrot. Un, lai gan pašvaldības klaiņojošo dzīvnieku izķeršanai gadā tērējā 500 000 eiro nodokļu maksātāju naudiņas, noķert visus nesot iespējams. Bet, kad pamests ražana izmērs suns sāk atcerēties senču instinkts un par izdzīvošanu rūpēties pats, iedzīvotājiem nereti nākas drebēt šausmās. Nu, šai pusē ar klaiņojošiem suņiem ir diezgan briesmīgi. Mums ir gadījumi pavasarī, nu, īpaši šeit rītausmu pusē, kad klaiņojušie suņi pat cilvēkiem uzbrūk. Pāris gadu atpakaļ zvanīju lieldienu rītā, jo nevarējām ar mazbērniem iziet ārā. No Bērskalniem bija klaiņojušie suņi, kad divi gabali sētā, un mēs pat lielie baidījāmies iziet ārā. Likums paredz, ka par klaiņojošu dzīvnieku izķeršanu jārūpējas pašvaldībām, bet to jāveic personai, kurai izsniegta dzīvnieku ķērāja apliecība. Un te no Latvijas karta kļūst gluži vai par šaha dēlīti. Piemēram, Jelgavas novadam līgums noslēgts ar Bauskas veterināro centru, bet uz Bauskas novadu brauc ķērāja no Ķekavas. Pēdējais iepirkums notika 2014. Gadā un bija tikai viens pretendents, un tie bija mežvairogi no Ķekavas novada. Tā kā vietējie nepiedalījās šajā konkursā. Bet šis konkurss ir tieši tāds pats, kā uz kaut kādu būvniecību, kur uzvar zemākā cenība, tas princips ir savādāks. Nu, saimnieciski izdevīgākais piedāvājums, bet tas jau lielākoties ir arī zemākā cena. Mežvairogi ir daudz tālāk nekā šeit pat jūsu Bauskas vetcentrs. Tas ir taisnība. Mežvairogiem arī jāierodās līdz 2 stundu laikam arī un jāsavāca attiecīgais dzīvnieks. Protams, kad ja ir šāds iesniegums ziņojums, tad mūsu sabiedriskās kārtības nodeļa aizbrauc un apskatā pa priekšu, vai tas dzīvnieks patiešām ir, jo dažbrīd jau ir tā, ka viņš varētu arī aizskriet prom un tad nu, no Ķekavas braukt un atrast tukšu vietu nav jēgas. Un sabiedriskās kārtības sargi, ja tas dzīvnieks ir pietiekami labdabīgs, tad viņu arī savāc paši mašīnā un kādu laiciņu arī garažā pietur, kamēr ierodas šīs dzīvnieku patvērsmes darbinieki. Iedzīvotājiem par apgrūtinošām kaķu kolonijām vai klaiņojošiem suņiem jāzvan pašvaldības policijai vai kārtībniekiem, bet pirms iegādāties mājas mīluli jāatceras, ka gan kaķa, gan suņa mūši krietni pārsniedz vienas vasaras garumu. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.